Dainis Gudovskis savas attiecības ar stikla mākslu sāka kā stikla pūtējs rūpnīcā Latvijas stikls. Pēc tam strādājis par dizaineru leģendārajā Līvāna stikla fabrikā. Pieredze iegūt starptautiskās izstādēs, plenēros un simpozijos. Viņa darbi rodami muzeju un galeriju kolekcijās visā pasaulē. Viss tā māksla un viss, ko es saceru, tas ir īstenībā jau otršķirīgs. Pirmais un galvenais uzdevums manā dzīvē ir izdzīvot šo dzīvi, saprast, kādi kultūras slāņi, kādas pasaules ir bijuši. Man ir šie plastiskie darbi, šeit ir konstruktīvie darbi, šeit ir divdimensiju darbi. Dāņa Gudovska darbi ir ļoti atšķirīgi, bet kopā veido vienotu iespaidu par mākslinieku individuālo rokrakstu. Katrs darbs iemieso kāda mākslinieka atziņu. Es dikti negribu atkārtoties, bet ir cikli, kuros tu atkārtojies. Bet tāpēc, ka viņi tevi ir savalgojuši un pārņēmuši, un tu viņus iesēdies uz kaut kādu laiku. Un tad, bet es esmu dvīns. Man fiks vajag ārā tikt un dabūt kādu citu pusi. Un tad es varu atkal uzalpot. Jo kaut kādā veidā esmu iestrīķēts zināmās pozīcijās un rāmjos, un tas man palīdz atkal kaut ko tālāk domāt. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Mākslinieks atzīst, ka iepazīst tik īpašo materiālu stiklu pamazām, caur dažādām formām un to pielietojamību, un tikai vēlāk atklājis savu stikla stāstu. Es ātri sapratu, ka man interesē kāda šīs tektoniskās lietas. Jeb skulpturālās lietas. Ja? Es visu laiku arī viņu kaut kā pagriežu. Es tur mēģinu, lai viņš nav sastindzis savā smukumā. Īstenībā es ļoti gribu izvairīties no smukuma. Izstāde Nebeidzamās spēles lauks kultūras centrā Siguldas Devonas skatām līdz augusta beigām. Līga Gaigala un Mikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.